Folkloras kopai Ēdols Ķist liela diena. Plašākai publikai tiek nodotas tās gara mantas, dziesmas un danči, kuras pagājušā gadsimta pirmajā pusē Ēdols apkārtnē vākuši un apkopojuši Jānis Burkovskis un Ancis Bergmanis. Folkloras kopu Ēdolē pirms pāris gadiem izveidojas Latvijas Nacionālā teātra aktrise Zana Jančevska. Tā kā viņa šobrīd paralēli darbam teātrī studē etnomuzikoloģiju, tad kopa ir tā, kas palīdz uzturēt un nostiprināt tradīciju. Turklāt Zanas dzimtas saknes nāk no Ēdols, tāpēc arī bakalaura darbā tiek pētītas muzicēšanas tradīcijas Ēdolē. Varbūt arī citās vietās cilvēki sāks meklēt tieši to, kas nāk no viņa pagasta. Ja? Tās ir mūsu tradīcijas un tā ir pašapziņa. Tas ir pamats zem kājām. Tad, kad es dziedu tautas mūziku, man nekad nav tāds satraukums, ka tiksim, klasisko mūziku dziedot. Nu, kaut kā tas ir laikam asinīs. Nu, mēs dziedājam, mums visi rados ir dziedājuši. Katrā mēģinājumā gandrīz mums ir tāda kā vakarēšana. Un ļoti daudz mūsu vadītāji ar mums runājās un stāsta par to vēsturi, par to viņa pati spēta, pati tajā ir ļoti dziļi iekšā. Un līdz ar to mēs arī gūstam. Un es arī Ēdolē nodzīvojuš, jau esmu ap 40 gadu. Un es kaut ko jaunu vienmēr uzzinu. Te mēs mācamies, lai būtu mums šīs zināšanas, lai būtu ko rādīt citiem. Jo tāpat man ir mazbērni, es zinu, kā viņi uzreiz ieklausās tajā melodijā. Jānis Burkovskis pierakstījis 129 dančus, ko pēc Pirmā pasaules kara Ēdols apkārtnē spēlējis kopā ar saviem draugiem. Savukārt Ancis Bergmanis, kurš nāca no Ēdols pagasta tiltarājiem, bijis Īles sanatorijas galvenais ārsts un arī tautas dziesmu teicējs. Dziesmas iemācījies no attāla radinieka Jāņa Anuža. 1936. Gadā viņš latviešu folkloras krātuvei iesūtījis vārdu 120 dziesmām. Šobrīd melodijas atrastas gan tikai 53. 1964. Gadā šīs dziesmas tika ieskaņotas, un pateicoties tam, šobrīd latviešu folkloras krātuves interneta vietnē Karavans.lv dzirdams Anša Bergmaņa dziedājums. Jāņa Burkovska mazmeita aktrise Indra Burkovska uz pasākumu nevarēja ierasties, bet bija atsūtījis pateicības vārds par šī mantojuma iedzīvināšanu. Savukārt Anša Bergmaņa pēctečiem šis pasākums bija gluži kā dzimtas salidojums, un viņi bija ieradušies kuplā skaitā. Manuprāt, tas ir ļoti jauki, ka neaizmirst ne dziesmas, ne arī tos cilvēkus, kas ir cenšies apzināt šīs dziesmas. Agrākos laikos tas rada tādu pēcticības sajūtu, ka mēs neesam pēdējie šajā dzimtā. Tad, kad Ilis sanatorijā bija kaut kādi pasākumi, nu Jāņi, galvenokārt Jāņi, tēvs bija pirmais, kas visu to organizēja, kas ziedāja, kas apdziedāšanās dziesmas ziedāja. Tas ir ļoti, ļoti pacelājoši, ļoti, ļoti labi. Ļoti labi, kad citi cilvēki to var izdarīt. Faktiski mūsu vietā. Bet jā, mēs... Nu, labi, ka Zanei tāda ārkārtīga interese par šo jomu, ka viņi to varēja atrast visu to sakarību. Izcelēt Ēdols Īvans Pūrlādē sakrāto palīdzēja arī Zanis Jančevskas kolēģi no teātra. Šo pasākumu arī mēs izglītojamies un uzzinām daudzreiz ko vairāk, kas tā kā it kā nav mūsu ikdienas sarakstā, kas mums ir jāuzzina un kas mums ir jāiemācās. Pasākumu kuplinā arī kultūras garmantu kopēja no kaimiņiem Alsungas novada suitu sievas un suitu vīri. Māķis, māķis, mankūriņis, betižēni gabalī. Es priecājos, ka skanēja, es priecājos, ka bija pilna zāle, jo man dažreiz uznāca tāds bažas, ka mēs daram, bet varbūt tas nav nevienam vajadzīgs. Bet tad mēs sapratām, ka nav tās tikai senas muzejiskas vērtības. Ja? Tas ir kaut kas tāds, ko atkal var lietot, tas ir dziedāt un priecāties par šīm dziesmām. Un
Nu, varbūt, ka viņas tagad jaunā paudzes diedās pilnīgi savādāk, savādākām apdarēm, savādākā izpildījumā, bet tas būs tās pašas dziesmas. Zana Jančevska atzīst, ka turpinās pētīt muzicēšanas tradīcijas ēdolē, papildinot informāciju gan par tērpiem, gan dažādiem muzikālajiem kolektīviem un notikumiem. Pasākums Ēdos Īvans Pūrlāde tapis ar Valsts kultūra kapitāla fonda Kurzemes plānošanas reģiona un Kultīgas nodu pašvaldības atbalstu. Ieva Benefelda, Lans Peršēvičs, Skrundas televīzija.